Dziļās rises bija radušās pēc tam, kad tur bija iebraukusi un iestigusi greiderēšanas tehnika, bet Ināra Ozoliņa, uz kuras īpašumu ceļš ved, sūdzējās, ka arī citreiz tas ir neizbraucams. Pašvaldībā toreiz solīja, ka uzņēmums, kas veica greiderēšanu, nolīdzinās rises. Tagad tas izdarīts, bet Ināra bija jāgaida vairāk nekā 2 mēneši, līdz solījums tika izpildīts. Atbrauc 2 kungi, mani pasveicina un saka, tā ziniet, mēs jums ceļu nolīdzināsim. Es saku, kur jūs agrāk bijāt? Es saku, es jau 2 mēneši ne traktors var iebraukt, ne lopiem barību var ienest. Man pār pleciem jānes pa tiem grāviem slimam cilvēkam. Viņa teica, neuztraucaties, tad mēs nolīdzināsim, pēc mēneša mēs uzbērsim granti. Jā, tiešām atbrauc traktors, sāk līdzināt viss. Man no pārsteiguma asins spiediens uz 200. Šausmas, es domāju, nevar būt, vai te man acis pareizi rāda. Jākapuls novada pašvaldībā skaidro, ka par ceļa posma nolīdzināšanu bija atbildīgs uzņēmums, kas veica greiderēšanu. Tikai pēc iedzīvotāju sūdzības vietvaras pārstāvji atgādināja uzņēmējiem par solīto. Tomēr iedzīvotāji cer uz kaut ko vairāk, jo 2019. Gadā konkrētais ceļa posms tika oficiāli reģistrēts kā tehniskā būve, pašvaldības autoceļa, vidulējas straumnieki bezsaguma posms. Gadiem ilgi vietvara neko nav darījusi, lai būve arī dabā būtu kārtīgs autoceļš. Tagad pašvaldībā sola, ka tuvāko nedēļu laikā tiks uzbērts sagums apmēram 10 cm biezumā. Precīzas izmaksas būs zināmas pēc darbu veikšanas, bet plānotais finansējums ir aptuveni 5000 eiro, neieskaitot PVN. Šiem darbiem nav nepieciešams tehniskais projekts. Mēs vienkārši uzlabojam, kā saka, bez segumu pārvēršam par segumu. Visu uzbērs gran segumu, gan šķembu maisījums tā skaitās. Tas nozīmē drupināti akmeņi samaisīti ar granti kopā, ja? Jo tad ir veidojies, nu viņi saturās kopā labāk un ir labi pēc tam greiderēt tos ceļus. Blakus ceļa posma mesošās saimniecības Strautiņa iedzīvotāja Ināra pauž neizpratni gan par to, kādēļ līdz šim tur nekas netika darīts, gan arī par to, kādēļ viņai jāmaksā par sniega tīrīšanu, lai gan tas ir pašvaldības ceļa posms. Novada domes sēdē deputāts Aigars Nitišs pauda viedokli, ka problēmas ar šo ceļa posmu esot pagasta pārvaldes neizdarība. Mums jāpaskatās, kādā veidā tur mums pagasta pārvaldnieki darbojas, jo tā ir tīra pagasta pārvaldnieka neizdarība. Un es saprotu, ka sūdzības ir 1000, ok, mums ir vajadzīgs pašvaldībā laiks to nedarbu sarakstu uzkrāt, pēc tam ievērot procedūru, izsvedināt konkursu, un tad momentā tad jebkurš arī jūs varat pieteikties uz to pārvaldnieku amata vienību un parādīt, kā pareizi ir jāsaimnieku. Sūdzības no iedzīvotājiem ir saņemtas arī par Vīpes pagasta saimniecības vadītāja Jura Puriškeviča darbību. Sekosim līdzi, vai pašvaldība izpildīs solījumu un šovasar uzbērs segumu uz aptuveni 200 metru garā autoceļa posma. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Rihards Saliņš, Vidusdaugavas televīzija.